Labdien, esmu Elīna Belova, Latviešu kombaizneses Āzijā. Šobrīd atrodos Bangkokā un šodien sarunāšos ar lielo korporāciju konsultantiem Japānā. Viens no tiem Jānis Krūmiņš. Sveiki, es esmu Jānis Krūmiņš. Prieks iepazīties. Un otrs Artis Birziņš. Sveicināti visi. Es esmu pamanījis, ka daudz žurnālisti, kas te no ārvalstīm atbrauc uz Japānu, viņi kaut ko noskata, kaut ko tādu diezgan netipisku, un tad viņi tu bildi ārpus Japānas uztais pa Japānu, ka te viss tāds dīvainas lietas dara, ja. Bet tā viss ir ļoti maza minoritāte, ja, kas te, tas pamatā sabiedrība tā neuzvedās, kā varbūt raksta visādas dīvainības šatad mēdījos, ja, ārzemēs. Par geišām, vai uz ielas var redzēt geišas Japānā? Protams, geišas ir viņas noteikti tikai noteiktos rajonās. Jā, tur ir Kyoto, viņas ir Gionā un Tokijā, Kagurazakā, viņas ir varbūt kaut kur vēl ir. Un viņas ir tikai tajā vietā, un viņas nekur citur nemaz nevar redzēt tās geišas. Vai ne? Nav tā, ka tu izeju uz ielas un tur samurā ar geišām staigā apkārt, vai ne? Nu jā, tas ir bizness, jā, tāds noteiktās vietās, tiešām ekskluzīvs jau, jā, tas nav, ka vairums sabiedrība te iet apkārt ar geišām pa ielām un tā. Tiešām, es nezinu, cik tu reizi tajā geišu rajonā es bijis, es kāds divas, trīs reizes par visu šo laiku vispār tikai, jā. Geišu rajonā, nu, es caurīs es taigāju neskaitāmas reizes, bet es geišas esmu redzējis, nu, labi jau vienu reizi. Un tā tikai no tālumā zin kā, geišas taigā. Vai jums abiem bija tāds dzīves mērķis būt Japānā, strādāt Japānā un nu, tieši uzbraukt uz Japānu? Tikai atbrauc uz Japānu pirmais pusgads vai mazliet vairāk. Man bija gandrīz vai eiforija, vai ne? Jo es redzēju, ka Japāna ir pilnīgi savādāka, nekā es viņu biju iedomājies, ka viņi ir daudz tāda draudzīgāka vieta, nekā man likās, tāda cilvēciskāka mazliet nekā likās. Un tad man likās, ka tā ir pilnīgi ideāla lieta, un es gribu šeit palikt uz visiem laikiem. Nu, tā man toreiz tā bija, vai ne? Protams, kad es sāku viņu uzzināt vairāk, tam citu parādījās tādu uzskatu, bet nu, bija tāds periods, vai ne? Tagad tā nav. Kas palīdz iekļauties Japānu kultūrā? Man personiskā pieredze tāda, kad es vairāk jūtu, ka man labāk sanāk, ja es fokusējos uz to, kas mums ir kopīgs. Ar dažādiem cilvēkiem, dažādām tautībām, dažādās valstīs, nevis fokusēties uz kaut kādām kultūras atšķirībām. Man liekas, ka tas ir daudz produktīvāk tiešām fokusēties uz kopējiem mērķiem, kopējām interesēm un darbi. Ja. Arī Japāņiem ir tāds teiciens, izcilgoši latviski ieteiksim, ir tā naudas smaka, ka tur ir, ja. Nu, tad kopā arī tas darbs aizies, ja, un neviens tev nekritizēs, ka tu vizītkārtam tā pasniedzi ar abām rokām vai vienu roku, ja, nu, ir tie kopēji mērķis, ko ir vērts fokusēties, man liekas, ja. Vai jūs abi varat, nu, tagad tā izdomāt vai pat atrast tās kopīgās lietas starp latviešu kultūru un Japānas kultūru, kas likās tā kā pārsteigums? Es kādreiz gatavoju prezentāciju Japāņu klientiem vēstniecībā. Tieši par to, ka redz, kā Latvijā ir kaut kādas lietas, un viņas ļoti līdzīgas kaut kādām lietām Japānā. Un es neatceros, vai tur bija kaut kas saistīts ar kultūru, bet tur bija, pirmkārt, tur bija vecās mājas, tās latviešu lauku sētes, un tādas un Japānā pilnīgi identiskas. Viņas gan pēc izskatu viņas ir līdzīgas, gan tā atmosfēra līdzīga, un Japāņiem likās, un tas ir, wow, pilnīgi tas pats, kā tas var būt citā pasaules malā, jūs nebūvēt mājas no akmeņiem, jo viņam stereotips, ka Eiropā viss ir no akmeņiem, vai ne? Un cits bija mitoloģija, vai ne? Jo Japāņiem, nu, Shinto tā ir it kā religija, bet, nu, būtībā viņi ir animistiska un saistīta ar mitoloģiju. Un tas, nu, ar senlatviešu mitoloģiju tur ļoti daudz kopīgs, kas ir. Man liekas, tas jau nav tā, ka tur būtu latviešu un Japāņiem, kas baigi kopīgs, vienkārši lieta tāda, ka viņas ir, nu, līdzīgas kā jau visiem cilvēkiem visā pasaulē. Un animismis viņš ir visu vienāds apmēram. Nu, tāpēc man liekas, ka daudziem patīk par to parunāt. Vai tur ir kaut kāda tā saime, nu, kur jūs varat redzēt, ka tā vide, no kuras nākat, ietekmē to, ko jūs darat ikdienā un kur jūs šobrīd atrodaties? Pirmkārt, Latvijā ir tāds stereotips, ka Daugavpils ir tāda ļoti backwards un, nu, padomiska pilsēta. Nu, es uzreiz gribu teikt, ka tā nav. Labi, jā, Daugavpilī ir pārsvarā dzīvo krievi, bet, nu, tā atkal nav, vai ne? Man liekas, Daugavpils labi ar to, ka tur ir ļoti daudz dažādu cilvēku. Tur nav tādas viendabības, vai ne? Tur pirmkārt ir daudz dažādu tautību cilvēku. Cilvēku nav jau tā, ka tur tikai viena krievi un mazliet latvieši. Tur ļoti daudz ebreju un tur vietējie romi. Tur viņi ļoti daudz. Nu, tāds, nu,
var redzēt ļoti, ļoti lielas kultūra atšķirības, dzīvot ar dažādiem cilvēkiem. Un tā multikultūra pieredze, viņa, man liekas, ir pilnīgi unikāla. Latvijā tāda cita vieta nav. Tā man liekas vismaz. Vai ne? Un tāpēc atbraucot uz Japānu, un es atbraucu uz Japānu, es strādāju Izraēlas firmā. Un tas tā Izraēlas firma un Japāņu tā filiāle un tas tā Latvijas pieredze, tas viss lika, tā atmiņā, tas mikslis, tas izveidojās, kurš bija ļoti pozitīvs tieši tā integrācija un cenšanai saprast, kas te notiek vispār Japānā un ko ar to darīt. Arti, es zinu, ka tu vari ievārījumu Japānā, kas liekas ļoti neparasti. Vai tas ir, vai tā ir daļa no tām latviešu tradīcijām, ko tu esi paņēmis uz Japānu, vai tomēr tas vienkārši tāpat vien redzēs? Jā, tā ir daļa no tā, jā. Jo, nu, kad es biju mazs puika, tad mēs, kā jau Latvijā tas bieži ir, lauku mājās, pa vasaru laukos dzīvoju daudz, tad, nu, ģimenē par cilvēku. Nu, bērni, puikas jau negribīgi savāc tās ogas, ja varētu gribēt uzreiz apēst. Trauciņā lika tā mazāk, un nu, tad, kad vecākiem kopā kaut kas ir savāks, tad, nu, notiek zapsvarīšana, un tas tā ir, no bērnu viedokļa, man liekas, tā ir viena no labākajām pieredzēm, vismaz manā, no manas personiskās, no tādām labākajām pieredzēm, kas mums, jā, kas no Latvijas nāk. Un tagad es te esmu Nagano, jā, uzturos arī daudz, nu, arī saistībā Covid, un tā tālāk vairāk laukos sanāk, no laukiem pastrādāt. Un jā, te ir pilns ogām, melenēm, zemenes un visām. Un jā, un vienkārši arī izmēģināt jaunu saimniecisku aktivitāti, teiksim tā, jā. Te dažos arī vietējos, nu, kas iet gar, tādu, nu, gar lielceļiem, tādu, nu, vietējie veikali, vietējās produkcijas veikali, tur man ir izlikts un cilvēki iegādājās, jā. Tā. Un tur parādās arī Latvijas vārds, tā kā, jā, ka Latvijas recepte un tā tālāk. Un vecimam viņai ļoti patika zālītis visādas, jā, mums mājās bija tāda liela skapis, un tur bija desmitiem visādas zālīšu burkās lielās, un visu ziemu tad mēs dzērām tās zāļu tējas. Un es Japānā es audzēju, man augtu pat zielas, kaut kāds zālītis, kaut kāds mētris un viss kaut kas tāds. Un es arī viņu savācu un žāvēju un tā kā riktīgs latvietis. Tā ir mana tradīcija, vai ne? Tas, nu tā, es nezinu, cik tā ir latviska tradīcija, bet nu tas tā ir tāda lieta, ko es paņēmu līdzi. Jā, man liekas arī daudz tādas praktiskās lietas varētu minēt, ko Jānis iesāk. Piemēram, laukos esot skābeņu zupu. Vienkārši ieraudzīju skābenes aug, saplūtu skābenes, uztaisīju skābenes. Šorīt, īstenībā, pankūkas cep mājās. Nu, tā viņa te Japānā necep mājās pankūkas. Ja. Nu, tādas praktiskas lietas. Tad ir tas, kas ir, nu, dara pats, do it yourself. Ja. Visādas lietas, kad tas man no Latvijas nāk, kad nu, vecais tēvs, tā sabiedrība bija diezgan atvērta, ka pašam vajag taisīt visu kaut ko. Un arī vēl bija pēc padomu laika arī tur tā... Tā vaļa nebija varbūt tik liela, un cilvēki daudz taisīja lietas paši, būvēja mājas paši, jā, visu kaut ko nagloja, jā, urba caurums sienām kaut ko kar klāt. Jā, tā tālāk tāds praktiskā latviešu piegājiens, liekam, ir, jā, kaut ko. Jāne, tu mācīji Japāņiem latviešu valodu, un tad jautājums ir par to, kāda viņiem motivācija mācīties tik neparast un maz izplatītu valodu. Skaties, Tokijā, no lielajā Tokijā ir gandrīz 40 miljonu cilvēku lielajā Tokijā, ne? Un no tiem 40 miljoniem, nu, kaut kādi 10 cilvēki ir izdomājuši, ka viņi mācīsies latviešu valodu. Nu, tā tīri varbūtības pēc, man liekas, tas ir pilnīgi normāli, vai ne? Pilnīgi jebkāda viņa motivācija varbūt. Bet par tiem tieši cilvēkiem, kur to darīja, daudziem patika latviešu mūzika. Mums ir latviešu mūzikas asociācija Japānā. Un viņiem patīk dziesmas svētkiem, kas tās, viņiem latviešu koris, kur viņi dzied kopā, un viņiem nu, tā dziedāšana un latviešu valodas mācības viņiem bija saistīti kopā. Tas bija, jā, arī man bija pārsteigums, ka ļoti nopietni mācās cilvēki, ka latviešu valoda ļoti nopietni, jā. Ļoti nopietni. Un runā, jā, tā kā, jā. Vai tam ir kaut kāds sakars ar to, ka jūs nākat no Latvijas un latviešiem daba ir ļoti mīļa, un jūs pat nonākuši Japānā cenšaties būt tuvāk dabai? Jo vairāk gadi iet, jo svarīgāk tas man paliek.
starp betoniem sēdēt. Es nezinu, es tagad man tā, ka es vienu nedēļu, ja es esmu Tokijā, es vēl vairs nevaru. Vienu nedēļu man ir forši, viss tur vērtības, viss labi, bet nākošā nedēļa jau ir... Nā. Man ir jā, es vairs nevaru. Jā. Vai neformālajiem pasākumiem tādiem, kā sakē dzeršana, ir tā ir svarīga sastāvdaļa, veidojot visās attiecības Japānā? Visās grāmatās par Japānu rakstīts, ka Japāņiem ir tas honne un tā tie māja, ka Japāņi ir tā ārējā pasaule un iekšējā pasaule, ko viņi rāda citiem un kas viņiem ir iekšpasaulē. Un tā ir viena lieta. Un otra lieta ir tāda, ka parasti iedzert sakē, viss, kas notiek tajā sakē restorānā, tas paliek tajā restorānā. Un pats nozīmē, ka cilvēki, viņi atmet to savu tati māju un mazliet var runāt to, ko viņi patiešām domā. Un tas ir ļoti svarīgi tieši biznesa to lēmumu pieņemšanā, ka beidzot cilvēki var parunāt bez tiem likumiem, bez tās birokrātijas, bez tās sarkanās lentes priekšā. Nu, mans pieredze īstenībā, es pat vairāk vērtību saskatīju pēdējos gados saskatu, nu, tas vēl bija pirms Covida gan, ja. Vienkārši aiziet kafiju izdzert darba laikā kādu aprunāties, ja. Tam nav jābūt obligāti alkoholam, ja. Pie kafijas krūzes arī var diezgan daudz ko izrunāt. Noteikti. Paldies, Arti un Jāni, par sarunu. Lai arī mums šeit nebija sakē glāzes, pie kurām pārunāt dzīvi, es domāju, ka bija pietiekami interesanti dzirdēt jūsu stāstus par dzīvi Japānā, un es novēlu jums labus klientus, lieliskus projektus, un es ceru, ka nākotnē mēs vēl dzirdēsim par jūsu veiksmju stāstiem. Paldies!